ir bingo! Labrīt, labrīt! Sveiciens visiem skolotāju dienas rītā, kad gluži kā 1. septembrī ar puķiem rokās mēs gribētu doties pie saviem mīļākajiem skolotājiem un apsveikt viņu skolotāju dienā. Es gan ieteiktu šodien to nedarīt. Ļausim visiem superīgajiem skolotājiem šodien izbaudīt brīnišķīgo brīvu dienu, bet jau rīt dodoties uz skolu, kāpēc gan, lai mēs to nedarītu, vai visi skolēni, kuri to darīs, skolu doties ar asteru pušķīt rokās. Labrīt, nu liels kidē, kāpēc gan ne? Taču tiem, kam mācības ir tāda tuvāka vai tālāka pagātne. Saviem skolotājiem varbūt kādu mīļu izziņu vai kādu jauku apsveikumu sociālos tiklos gan. Droši jūs varat to darīt šodien, un es domāju, ka tas būs pat ļoti, ļoti patīkami. Jā, bet ņemot vērā, ka mēs jau esam oktobrī, mēs arī ļoti priecājamies par bagāto rudeni. Un jau šodien mūsu jaunās papildspēles bagāts pirmie 12 dalībnieki raidījuma laikā arī saņems patīkamu ziņu par saviem iegūtajiem naudas laimestiem. Tieši tā, un sadalījums būs sekojošs. 4 dalībnieki katrs saņems 500 eiro, bet 8 dalībnieki katrs 1000 eiro naudas laimestas. Un šīs dienas raidījumā mēs paziņosim papildspēles bagāts rezultātus, divās pieslēgšanās reizēs. Tā kā esiet ļoti uzmanīgi un skatieties obligāti raidījumu līdz pašām beigām. Jā, bet mēs vēl gribam atgādināt, ka labas lietas notiek. Un Superbingo ir lielisks apliecinājums tam, jo, nu, piemēram, pagājušo nedēļā raidījumā 9000 eiro modas spēlē laimēja Jana Norta. O, jā, tas bija tiešām brīnišķīgs moments, kaut gan atceries, pirms modas spēles sākuma viņa teica, nu, viņai tā modas spēle, nu tā, bet tagad pēc 9000 pat ļoti patīk. Un vēl, Agnese Vlasi, jā, kas tas bija par emocijām, uzvarēja auditorijas spēli Labirints spēli un gandrīz jau paņēma iegūto naudas laimestu 1000 eiro apmērā. Pašā pēdējā brīdī pārdomāja, noriskēja, devās uz finālu, un viņai izdevās atrast lielā laimes rada simbolu, uz kura tā uzgrieza jaunu automašīnu Toyota CHR. Jā, un nu jāsaka, jums vajadzēja redzēt tās aizkustinājuma asaras viņas meitas acīs brīdī, kad laimes rads apstājās tieši uz automašīnas sektoru. Un, nu jāatzīst, ka tas ir bijis tāds viens no visemocionālākajiem brīžiem, ko es personīgi esmu piedzīvojis šeit Superbingo studijā. Noriņ, tu jau vēl neesi piedzīvojis to vērtīgo mirkli, kad kādam no mūsu Superbingo spēlētājiem izdodas laimēt Superbingo laimestu. Varbūt tas notiek tieši šodien. Ja vien jūs piedalāties izlozē, jums ir iegādāt kaut vai vienu kvīts un 20 skaidrus atminēsiet līdz 42. Robežu buviņai uz spēles 206 tūkstoši eiro. Jā, nu jāsaka atklāt, ka es ļoti gaidu, ka tas notiks, bet mēs sāksim, kā jau ierasti, noskaidrojot pirmās 10 Lototrona bumbiņas. Aiziet! Veiksmi, ko gan vēl mēs šeit izlozes sākumā varam novēlēt katram un ikvienam, kurš piedalās? 29. Cīņā par 206 tūkstošiem eiro, kas ir Superbingo uzkrājums šajā te izlozē un 42. Robežu bumbiņa? 15. Varbūt pat ne 42. Bet līdz 42. Mēs noteiksim to, vai kādam no dalībniekiem ir izdevies atminēt 20 skaitļus. 13. Jo tā ir tā atminēto skaitļu kombinācija vai daudzums, kas jums dos iespēju. 47. Lekt šobrīd mājās no saviem divāniem pie TV ekrāniem līdz pat griestiem uzzinot, ka ir 20 skaitļi atminēti. Iespējas, protams, ka ir. 3. Katrā izlozē. Turpinām izlozi, gaidām nākamo bumbiņu. Izlozes sadalīts pa kārtām. Pirmā kārta. 53. 10 bumbiņas, auditorijas spēle. Otrā kārta vēl 10 bumbiņas, auditorijas spēle. Pa starpu var ir kāda papildu spēle. Šodien 58. Būs papildu spēle mums jaunajai momentu loterijai bagāts, tā kā draugi. Ir iespēja gan pacīnīties 17. Gan par 150 tūkstošiem eiro. Joprojām pirmās sērijas momentu loterijas bagāts biļetēs kaut kur atrodas 3 biļetes. 55. Ar 150 tūkstošiem eiro. Nu, un lasīju ziņas, neatradu jaunumus. Tas nozīmē, ka joprojām 9. 53 biļetēs ir 3000 eiro naudas laimesti, bet pirmā kārta ir noslēgusies ar 9 atminētiem skaitļiem. Patiesībā jau pateicoties visām mūsu auditorijas spēlēm, spēlētāji var kļūt modīgāki. Un pirma auditorijas spēle – modas spēle, tam ir spilts apliecinājums. Māris Purlācis no Strenčnovada pie mūsu studijā. Labrīt! Kāpēc jūs tieši sūtījāt to laimīgo jūsu kvīti, biļešu komplektu uz modas spēli? Es domāju, ka būs labi.
arī kādam spēlētājam no auditorijas. Būs labi kopā ar mums modes spēle. Jā, kādam noteikti būs ļoti labi, bet cerēsim, ka ļoti labi. Vismaz katrā ziņā novēlēsim. Un uz mūsu pirmo auditorijas spēli modes spēli mīļi aicināsim šajā rītā. Auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 29. Inga Beivalde no Dobeles. Tāds garāks ceļš, Inga, jums līdz mums ir jāatnāk no 4. Auditorijas spēlētāju rindas, bet es domāju, tas būs to vērts. Apsveicu. Viss kā vienmēr. Pirmā vieta saņems savu rezervēto, pilnīgi iespējams paņems arī pretinieku rezervēto naudas lēmestu. Otrā vieta 350 eiro. Tas, ka Ingai ir 29. Auditorijas kārtas numurs, nozīmē to, ka Ingas vārdu mēs studijā jau nosaucām tieši pirms vienas nedēļas, kad izlozējām pirmos divus zināmos auditorijas spēles dalībniekus uz šo nedēļu. Vai jūs skatījāties? Jā. Māri, jums pirmā roka, tātad piesakiet savu iespējamo naudas laimestu. Viena no astoņām platēm slēps jūsu iespējamo naudas laimestu. Pie nosacījuma, protams, ja Mārim pirmajam izdosies atvērt pirmajam trīs vienādas modas simbolus, bet es domāju, ka Inga arī jūs neatpaliksiet, tā kā tur vēl ir 9000 kaut kur. Jā, protams. Viens pret septiņu meklējam. Mēģināsim. Protams. Tā esam vaļā. 400. Bet šajā brīdī tas vēl absolūti neko nenozīmē, tāpēc, ka pēc spēles noteikumiem ļoti liela nozīme ir tieši šiem te īpašajiem modas simboliem. Ja jums izdosies atrast pirmajai trīs simbolus un tie sakritīs ar pretinieku īpašo modas simbolu, vai pie 400, cik forši būtu 7000 paņemt klāt. Kā būs, skatamies! Un uz šīrīt modes spēl, kā jau noskatrājām, mums pieminosies Inga Beivalde no Dobeles. Labrīt! Sāksim spēli. Lūdzu, izdariet savu pirmo izvēli. Mierīgi nesteidzoties, atklājiet kādu no aizslēptajiem modes simboliem. Un mēs atveram pirmajā spēles laukuma pusē savu modes simbolu klaitu. Jā, nu, faktiski jūsu uzdevums arī, nu, lai pie saviem 7000 superveiksmes gadījumā to klaitu simbols nodarātu arī priekš 400. Tā kā sākam spēli, otrais laukums ir jūsējais, Māri, tikai pirmo simbolu taisiet vaļā. Nu, pēc pirmajiem diviem gājieniem, protams, ka trīs uzreiz nebūs vienādi, varbūt dubultā tikai, bet nu, ar to tā spēle būs interesantāka ar nākamajiem gājieniem. Jā, taču nemazāk svarīgs ir otrais gājiens. Šajā spēlē visi gājieni svarīgi, nu, vēlu trāpīt, varbūt uz vēl kādu kleitu vai vismaz kakla saiti arī būtu labi. Un mēs atveram modas simbolu pogu. Tā, dodamies tālāk, Māra, otrais gājiens. Tad pat ņemam arī poga, atverās viena zeķa, viena poga. Parasti tas, kas mājās pazūd viss. Jā, nu labi, skatāmies tad, ko mums nesīs trešais gājiens. Nezinu, viegli izvēle, grūta. Jūs izskatāties tādu pārliecināt, mierīga. Un dubultojam mēs modas simbolu poga. Ļoti labs trešais gājiens mums. Kāda situācija būs otrajā spēles laukumā pēc trešā gājiena? Māri? Varam vaļā. Neatpaliekam. Nē, nav ajajai, ir ļoti labi. Ir divas pogas jau. Vēl viens solis tuvāk 7000. Jā, nu līdzīgi cīņa, bet nu ceturtais gājiens mums dod iespēju vai nu kaut ko trīskāršot un uzvarēt vai atvērt pirmo reizi, bet toties ļoti vērtīgo modes simbolu kaklasaiti. Dodamies tālāk, ceturtais gājiens. Māris jau zina, kur vērt vaļā. Pirmā kaklasaita ir atrasta. Jūs tā kaut kā tāda špikošana varbūt drusciņu vai kam, bet var jau špikot. Galvenais tad, lai mēs esam tie pirmie, kas kaut ko trīskāršo, to arī jums novēlu. Inga, jūsu piektajā gājienā aiziet. Un atveram jau modas simbolu kleitu. Tātad mums divi vienādi dubultoti simboli. Kur ir trešā poga? Te ir pirmā kleita. Jā, nu pagaidām vēl skaidrs ir kā vienmēr tas, ka nekas nav skaidrs, bet jums jā, tā priekšrocība ir maķenīt lielāka. Jā, nu ceram uz veiksmi un uz jūsu intuīciju. Droši mierīgi, apdomīgi. Atveram zeķi. Nu, tad esam atvēruši modas simbolu zeķi, tad mums ir no visiem modas simboliem. Jā. Nu, šajā gājienā vai būs trešā poga, vai nu zeķa, kleita vai kaklasaita būs dubultā. Laikam tas mērķis ir trešā poga. Zeķa dubultā.
Es nezinu, kāpēc pēdējā laikā modes spēle ir tāda gara, satraucoša, nevienkārša, bet nu turpinām. Bet interesanta, protams. Turpinām intriga. Vēl aizvien ir spēkā šeit pie mums studijā, un mēs atveram modes simbolu leitu. Protams, ka ir ļoti patīkam modes spēles sākumā atrast vienu no lielajiem naudas laimestiem un pieteikt to kā iespējamo, bet kā jau nevienu vienu reizi mēs esam teikuši, tas ir iespējamais tikai tas laimests, kas varēja būt, bet šajā gadījumā pretinieks bija veiksmīgāks ar savām trīs kleitām, uzvarēja un par otro vietu, kā jau minēja, 350 eiro. Mēri, paldies par spēli! Brauciet vēl, sūtiet kompleksu, tiekamies studijā. Jā, Inga, bet es laikam pamanīju, ka jūs tā ar vienu acu skatu saskatījāties ar līdzjutēju. Nu, ko tad dabi nolēmāt? Es ceru, ka es ar to vienu acu viņu pareizi sapratu. Uz finālu. Jā. Nu, cerams, ka ir. Cerams, ir nu ļoti jau, ka tiekamies ar jums vēl raidījumu turpinājumā. Paldies! Lūdzu. Jā, tā ir tikai pirmā pārsteiguma summa, vai vēl būs pārsteiguma summas, vai tas pārsteigums būs vieta finālā, to radīs nākamās trīs auditorijas spēles, bet šobrīd esam gatavi noskaidrot nākamās nedēļas pirmo modes spēles dalībnieku. Jā, un esam saņēmuši 2073 komplektus, un lai piedalītos modes spēlē, jums jāiesūta tāds komplekts, kādu tieši pašlaik redziet savos TV ekrānos. Bet es jau steidzos noskaidrot, ar ko mēs tiksimies nākamnedēļ modes spēlē. Un nākam svētdien mīļi gaidīsim Initu Zilgalvi. Sveicam Initu, bet mēs turpinām ar nākamajām 10 lototrona bumbiņām. Tātad otro kārtu uzsākam ar izlozēto bumbiņu ar skaitli 11. Dodamies tālāk, lozējam vēl nākamās bumbiņas. Tātad, kā jau minēju, otrajā kārtā vēl 10. Tā kā nākamā auditorijas spēle, tad, kad jau 20 skaitļi būs izlozēti. Viens. Skaitlis viens. Iepriekšējā kārtā, jā, no kārtas beigās es minēju par jauno, varano, bagātīgo Latvijas loto rudens jaunumu. 48. Moment, loterija bagāts, kas, un manuprāt, kad ir uzņēmums kārtīgs apgrieziens, ir jau iepriecinājusi, nu, noteikti, ka ļoti daudz no jums, bet es zinu, ka vismaz pēc jaunumiem, ko varēja lasīt, 66. Latvijas loto mājaslapā, tad septiņi dalībnieki jau ir, kā saka, uzkasījuši sev 3000 eiro naudas laimestus, bet vienā 75. Moment, loterijas bagāts biļetē var būt līdz pat sešiem iespējamiem naudas laimestiem. A, un starp citu, cienījamie skatītāji un spēlētāji. 50. To saku pēc savas pieredzes, proti, ka neaizmirstiet arī nokasīt tās papildu spēles 18. Simboliņus uz momentu loterijas bagāts biļetes, kas ir pašā apakšā, jo citreiz ir tā, ka pat personīgi es arī esmu dibānus atkasījis, nekas nav laimēts, biļete tiek nolikta vietā. 35. Malā, bet vēl ir jā, no kas ir tas papildu spēles lauciņu, un tur var arī slēpties ļoti ievērojami naudas laimest. Tas par bagātu, pirmais centrs ir atminēts. 45. Izlozētās 45. Bumbiņas numuru 45. Un vēl vienu bumbiņu izlozējam, tātad otro kārtu noslēdzam ar 27. Skaitli 27 un 13 atminētiem skaitļiem. Redījuma turpinājumā griezīsim šo te vērtīgo ratu. Tas ir sapņu spēles rats, un pirmais to darīs Gunārs Stankus no Baldonas. Gunār, labrīt! Labrīt. Abiem spēlētājiem paliks tās naudas summas, kas uzgriezīsies uz sapņu spēles iekārtas. Kurš būs otrais dalībnieks Nora? Jā, un uz sapņu spēli. Kā tu tur minēji? Paspēlēties, izspēlēties drīzāk. Aicinām auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru. 13. Edvins Jukbārgis no Rūjienas. Arī kārtīgi izspēlēsies šeit kopā ar mums Superbingo studijā, griežot sapņu spēles iekārtu. Protams, ka nedaudz pārnārvazējot, jo nu galu galā laimestu amplitūde ir ļoti liela no 300 līdz pat 15 tūkstošiem. Pirms ķeramies klāt lielajiem sapņu spēles naudas laimestiem, ir veiksmīgs vai ļoti veiksmīgs? Gunār! Esi iestarp citu mājās vai studijā? Studijā. Turam īkšķis kārtīgi. Un griežam iekšā.
Kā jūs tā izlēmāt? Vai viņi vienkārši gribēja jūs iepriecināt, jo pat jau arī varēja nākt spēlēt? Nu, bet viņi iesūtīja uz manu vārdu. Ā, bet jūs jau varējāt viņu laist uzspēlēt? Nu, mēs tā izlēmām. Nu, skaidrs. Tā tad, un pats galvenais, ka laimasti paliek ģimene. Tā 15 ir garām, 900, 350, tiksim tālāk. Tas ir otrais, no otra gala lielākais, vai šajā gadījumā mazākais naudas laimas, 350. Ko? Edvīn, no vienas puses uzdevums ir teorētiski ļoti vienkārši, jo ir vismaz 17 sektori, kur ir lielāki par 350. Bet tie ir jāuzgriež. Nu, jā, tā prāvēsi. Nu, tad aiziet. Tā, tad griežam iekšā. No 300, jā, tad ir 350, ir 400, ir vēl visādi 100, ir 1000 arī, un tas lielākais ir 15 000. Nav un slēmas, ko var laimēt, spēlējot sapņu spēli. Un jūs tiekat pie uz pusi vairāk un vēl mazliet vairāk. 800 eiro. Tas nozīmē, ka summas nav sagratušas un vietas ir sadalītas. Šoreiz tad no otrā vieta kopā ar sieviņu. Sveiciens, bet skatīsimies raidījumu turpinājumā kopā, vai ne? Varat doties savu vietu. Jā, paldies. Tā, nu ir arī vairāk par tiem auditorijas bonusiem, kurus jūs pirms tam esat saņēmis, bet tagad ir jāizdomā. Jo ziniet, kā fināls, tiesa gan ar riska piegaršu, bet ir iespēja tik līdz lielu. Mēģināsim. Ejam uz finālu. Pirmais finālists mums ir noskaidrots, un 800 ir otrais finālists un otrā pārsteiguma summa. Nu redziet, kā. Kas notiks tālāk, skatīsimies kopā, bet Edvīnais aicināšu jūs doties savu vietu, gatavoties jau lielajam finālam. Tātad, notiks tālāk tas, ka mēs noskaidrosim nākamās nedēļas sapņspēles dalībnieki. Daudz sasūtīti? Jā, diezgan daudz. Kopumā 1387 komplekti. Un tātad, lai iesūtītu... Lai nonāktu pareizāk sakot sapņu spēlē, jums jāiesūt tāds komplekts, kādu redzēt savos TV ekrānos, kā jau ierasts, bet mēs tūdaļ noskaidrosim, ar kuru tiksimies jau pēc nedēļas. Un pēc nedēļas Super Bingo studijā mīļi gaidīsim. Tā, mīļi gaidīsim Andri Reizenbergu no Rīgas. Mēs sveicam Andri, bet mēs turpinām ar nākamajām 10 lototrona bumbiņām. Esam gandrīz pusē. Līdz robežu bumbiņai tūdaļ pat izlozējam 21. Bumbiņu skaitlis. 26. Un tagad esam pusē, un viens līderis ir jau atminējis 14 skaitļus. Lieliskas ziņas laimestu lauciņā aizvadītajā nedēļā. 67. Tepat Latvijā, kas saistās ar skaitļu loteriju Latlato 5 no 35 kādam spēlētājam, iegādājoties kvīti internetā. 59. Ar sešiem spēles variantiem uz divām izlozēm, ieskaitot Džokeri un Džokeri 7. Kāpēc es to stāstu? Es jums pastāstu, ka šāda te biļete maksāja 15 eiro. 65. Tika atminēti visi nepieciešamie skaitļi. Un laimas 154 496 eiro. No sirds apsveicam. 22. Atgādinu, ka Latvijas Loto piedāvā vairākas skaitļu loterijas, ieskaitot, protams, ka mūsu iemīļoto skaitļu loteriju Super Bingo. 32. Katru dienu trīsreiz dienā skaita loterija Keno. Ik pa 5 minūtēm Loto 5. 5 no 35 Ziemeļa Eiropas skaita loterija Viking Loto. 71. Un Eiropas lielā skaita loterija Euro Jackpot. Nu, es ļoti ceru, ka no viena no skaita loterijām garām es neesmu palaidis. Un kur nu vēl visas momentu loterijas? 16. Un interaktīvās momentu loterijas, kuras var spēlēt internetā. Un tā pozitīvā ziņa, kam spilgts pierādījums ir gan 100 gads momentu loterijai. 8. Bet nu jau arī momentu loterijai bagāts, kad nelēmējušās biļetes piedalās arī papildu spēlē. Un atkal dod jums vēl vienu iespēju tik pie naudas laimestiem. 6. Noslēdzam trešo kārtu. Divi līderi, 16 atminēti skaitļi. Toms Vīgans no Jelgavas ir pirmais zināmais riska moments. Trešās auditorijas spēles dalībnieks. Laimīgo kvītu mēs aizvadītajā nedēļā izlozējām. Sveiks, Tom. Labrīt. Iesim secībā ar otro spēlētāju pretinieku Tomam. Laba lieta un uzvara tik viegli rokā neķersies. Vienam pašam būs jāspēlē ar vēl kādu. Un šajā rītā uz riska momentu spēli mīļi aicinām auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru. 20. Ārtis Robežnieks no Aizkrautis mums pievienojas.
Patīk riskēt vai nepatīk riskēt, es nezinu, bet šajā spēlē būs vien jāriskē, vai ne? Jā. Labi, to arī darīsim. Un uz riska moments spēlē mums pievienojas Artis Robežnieks no Aizkraukles. Labrīt, kā noskaidrojam, aktieris neesiet? Nē. Un patiesībā jau tā aktiera meistarība noderēs arī šajā te riska momentu spēlē, jo nevar jau zināt, kad spēlētājs izdarīs gājienu pēc tam vai neizdarīs gājienu pēc tam. Sākam! Tom, tev pirmais gājiens no apakšējās līnijas. Tā ir starta summa, ar ko mēs sāksim. Tur pagaidām nekas ne deg, ne reizinās, ne dalās. Tikai vienīgi piefiksējam, ka sākam spēle ar 250. Jā, Arti, arī mums ir jāatklāja savu starta summa. Un mēs sāksim ar 300 eiro. Šobrīd katram no jums maksimāli vēl 4 gājieni, 20 aizklātie lielā lauciņi, 12 lauciņi, kur summa ies uz augšu, 8 lauciņi, kur mazināsies vai arī būs jaunas starta summas. Dodamies tālāk, Tom. Otrais gājiens. Tas ir viens no tiem lauciņiem, kur ir atvērta starta summa 200 eiro. Jā, bet ko nesīs Arti jūsu otrais gājiens? Skatāmies. Un mēs reizinām labas spēles sākums pēc otrā gājiena mums 600 eiro. Ir iespēja uzreiz trešajā gājienā 600 dabūt, vienīgais reiz trīs lauciņš jāatrod ir. Varam vaļā. Oi, mazliet savādāku trīnieku atvaram un 200 sadalām ar trīs. Jā. Tātad 200. Par jau vajadzētu galvā tagad visu drezināt un dalīt. Droši vien matemātikas skolotāji arī skatās un kratā ar pirkstu. 67 eiro. Jā, nu mēs jā, tad esam priekšgalā, bet Arts turpina izmantot savu trešo gājienu. Noslīdot uz jaunas starta summas, tas ar mani par ko tu brīdināji šajā spēlē. Pēc trešā gājiena 280 eiro mums. Tādējādi joprojām saglabājot vai atkal atjaunojot intrigu. Vēl divi gājieni līdz spēles beigām. Tātad Tom 67 plus 320, 387 pēc četriem gājieniem. Jā, mums savukārt ar pašreiz 280, divi gājieni. Ko jūs tur domājat pēc sajūtām? Jā. Un noslīdam uz vēl vienas starta summas. Priekš mums tā ir jauna, nebijusi vēl šajā spēlē 170 eiro. It kā ir vairāk. Katram no jums ir pa gājienam, un tagad ir tev jāizdomā, kā tu spēlēsi šo te riska momentu. Uzņemsies pats risku vai to momentu atstāsi Artim attiecīgi? Pats. Pats. Piektais gājiens, 387 sadalās ar 3, 129. Nu, Arti, mēs esam jau uzvarējuši. Man tu beigsim, spēle. Ja mēs esam uzvarētāji. Tās ir labas beigas. Jā, apsveicu. Beidzam mēs arī spēli, neizmantosim savu piekto gājienu un paveiksim spēli kā uzvarētāji. Jā, nu Tom, šoreiz tā otrā vieta ar 129, un tur kaut kur vēl bija desmitie lauciņi, kas summas palielinātu, bet tāpēc jau tas ir riska moments, un kā tu pats teici, tad pats riskēji, šoreiz varbūt neataisnojās, bet kā būtu, to mēs nezinām. Paldies, tiekamies nākamreiz. Adā. Jā, nu pavisam tāds interesants mums riska moments. Jā. Uzvar mums ir, bet diezgan tāda nu, neliela. Nu, un tad tā izvēle. Vai jums ir jānotēlo izvēle? Mēs riskēsim tālāk. Jā, riskēsim tālāk. Un tas nozīmē, ka mums ir jau trešais finālis. Trešais finālis, tieši tā. Brīnišķīgi dodoties gatavoties. Un, nu, interesants tas riska moments šodien. Trešā pārsteiguma summa nonāks kādam, kurš nespēlēs arī ceturto auditorijas spēli, labirinta spēli, bet tas vēl raidījuma turpinājumā. Tagad gan mēs izlozēsim. Es ļoti ceru ļoti riskēt mīlošu spēlētāju, lai uzspēlētu riska momentu pēc nedēļas. Jā, un esam saņēmuši 1052 komplektus un redzēt riska momentā gadās arī šādi. Interesanti, uzvara tāda par maķinīti tiesu, bet to visu jūs varat piedzīvot arī šeit pie mums Super Bingo studijā, ja vien iesūtīsiet nepieciešamo komplektu, kuru pašlaik redziet savos TV ekrānos. Un nākamdēļ gaidīsim Dainu Boktu. Mīļi, sveicam, bet nu gan laiks noskaidrot simtgades loterijas dalībniekus.
Tieši tā, Nora, paldies! Un tūdaļ pat mēs noskaidrosim vēl tos divus laimīgos simtgades momentu loterijas papildspēles dalībniekus, kuri tieši pēc vienas nedēļas kopā ar Lindu Priedīti un Guntru Rancāni ieradīsies Superbingo studijā, lai jau kā ierasts uz Latvijas kartes fona, katrs no dalībniekiem izvēlētos trīs, viņuprāt, mīļākos, veiksmīgākos, bet pats galvenais vērtīgākos simbolus un savā starpā sadalītu ierasti papildspēles 10 000 eiro. Un lūk arī trešais un ceturtais nākamās nedēļas simtgades loterijas papildspēles dalībnieks – Mārtiņš Ermansons un Jānis Muižnieks. Un tā, četri laimīgie simtgades momentu loterijas papildspēles dalībnieki ir noskaidrot, kā jau minējām. Tieši pēc vienas nedēļas, 12. Oktobrī, gaidām jūs Superbingo studijā un starp četriem tiks sadalīti 10 000 eiro. Un ja arī jūs vēlaties piedalīties šajā te papildspēlē, nekādā gadījumā savas nelaimējušās momentu loterijas biļetes nemetiet ārā, reģistrējiet mājaslapā un tad gaidiet, kad mēs jūs izlozēsim. Šobrīd reklāmā! Superbingo! Labrīt, mīļie Superbingo skatītāji! Vēlreiz sirsnīgi sveicam visas Latvijas skolotājas šajā skolotāju dienā, bet noteikti sveikt varam arī visus trīs mūsu auditorijas spēļu uzvarētājus, kas šajā rītā starp citu vienlaikus ir arī finālisti, jo visi kā viens, gan modas spēles uzvarētāja Inga, gan sapņu spēles uzvarētājs Edvīns, gan arī riska moments uzvarētājs Artis, nu gluži kā sarunājuši, visi šodien dosies uz lielo finālu. Un tādējādi trīs finālistus pašlaik zinām pavisam noteikti. Bet nu gan vēlos vērst jūsu uzmanību uz Latvijas loto tādu nu pavisam rudenīgu un ražanu jaunumu momentu loteriju Bagāts. Trīs biļetēs slēpjas līdz šim lielākais momentu loteriju laimests Latvijas vēsturē. Tie ir 150 000 eiro. Šajās biļetēs tiesa gan ir arī daudz citu un dažādu laimestu. Bet, ja gadījumā to neatrodiet savā biļetē, neizmetiet to un reģistrējiet. Jo Bagāts iepriecina arī dzen ar papildspēli. Un paziņoju, ka laimētāji tiks noteikti un izlozēti pēc nejaušības principa. No visām uz šo izlozi iesūtītajām biļetēm papildspēli Bagāts sadaļā Latvijas loto mājaslapā. Bet tūdaļ nosaukšu četrus tos laimīgos, kas tiks pie 500 eiro naudas laimestiem. Indra Eihe, Ingrīda Pumpure, Oksana Kazaka, Līga Prūse. Un pavisam drīz mēs paziņosim tos laimīgos, kas tiks pie 1000 eiro naudas laimestiem. Bet tagad gan laiks labirinta spēlē. Es zinu, un mums par to ir liels prieks, ka šobrīd pie saviem televizora ekrāniem ir skatītāji visā Latvijā. Un ir arī Straupē Jogaļina Vītola viesojas pie mums. Un atzina, ka daudzi mājinieki skatās. Daudz. Kaimiņa arī. Kaimiņa izlielījāties visiem, lai skatās. Nelielījos, viņi paši dabūja savā starpā. Tā. Un bija jau, ka skatījušies ar... Tā, turam īkšus, mājinieki, kaimiņi, visi par Gaļinu tur īkšus. Bet turam īkšus arī par spēlētājiem auditorijā. Jā, un uz labirinta spēli. Mīļi, aicinām auditorijas spēlētāju ar kartas numuru. 3. Ginta Šatina. Tukpunkts. Ginta, labrīt. Cerējāt, ka nosauks trešo numuru? Protams, vispār arī cerēja, bet jūs cerības attaisnojās. Labirinta spēle. Un, kā izrādās, arī Ginta Šakina no Tukuma Superbingo studijā beidzot viesojas un arī spēlēs pirmo reizi pa labirintas līkločiem uz augšu. Un pie ceturtā gājiena, tad noskaidrosim, kur apstāsies uz lielāka naudas laimesta, tā arī uzvarēs un saņem šo naudas laimestu. Otrā vieta 350 eiro apstāsieties uz viena lauciņa vai uz vienādām naudas sumām, dalam uz pusēm, fināls būs kādam no jūsu kolēģiem auditorijā. Gaļina, pirmais gājiens. Jūs spēlējat ar sarkanajiem kauliņiem un sarkanajiem. Taisīt vaļā ar tulīt. Protams, ka jātaisa vaļā. Mēs taču gribam zināt, uz kādu lauciņu jūs sākat šo spēli. Tā kā viens uz vienu, uz augšu, uz apšu. Nevar jau taisīt. Gāņi jau iepraktizēsimies. Nu, redz, kā taisās vaļā. Un sarkanais lauciņš mums rāda, ka dējam tikai vienu iedeļu, kas nav namās tik slikti. Ginta, lūdzu, tagad jau jūs iesaistaties spēlē. Un dodamies. Trīs lauciņus ar dzelteno kauliņu. 1, 2 un 3. Labi, sākums ir turpinājums būs. Gaļina otrais gājiens. Ņemam šo te labirintas
aplīti, taisam vaļā un mierīgi, neskrienot, kas ir ļoti labi. Divi gājienu uz priekšu, viens un divi. Tā, ar ko atbildēs pretiniece ar dzeltanajiem aplīšiem. Dodamies it kā arī tikai divas iedaļas uz priekšu, viens un divi. Šobrīd jūs atstājaties uz 10 000 lauciņu. Vēl ir pusē, vēl divi gājieni būs. Var ņemt, jā. Jā. Tātad gaļina. Un ejam uz priekšu. Nekas nesatraucieties. 4 gājienus. 1, 2, 3 un 4. Tā, trešo gājienu izpilda Rīgīņa. Jā, tāds, vai tas ir klusums pirms vētras, bet studijā ir pilnīgs klusums. Visi koncentrējas, spēlēja, seko līdzi 3 gājienu ar dzelteno kauliņu. 1, 2 un 3. Un tagad no 4. Gājiena būs atkarīgs, uz kura summas jūs apstāsieties. Ja būs dažādas, vietu sadalījums tiks sadalīts. Ja būs vienā, tas vēl mums pusē. Gaļiņa! Cik labi būtu vieninieku atvērt tagad? Jā. Divi. Divi. Varam vaļā divi. Viens, kas nemaz nav tik slikti, jo šobrīd stāvot uz 2000 iespējamā naudas lēmesta. Viens, divi, trīs, četri. Jā, Ginta, jums vienkārši ir jāver vaļā, jo priekšā nav nevienas lielākas summas par 2000. Jūs ejat 4 gājienus uz priekšu. 1, 2, 3. Gaļinā. 2000. Ļoti labi. Apsveicām! Vietas ir sadalītas, laimasti arī ir sadalīti, kā jau minējām, par otro vietu 350. Pirmā vieta saņem to naudas laimastu, uz kuru atstājas pēc 4. Gājiena. Ginta! Paldies par spēli! Brauciet arī otro reizi pie mums. Gaļina, es tagad tuvošos jums. Jā. Un piedāvāšu mainīties. Nē, ne, šoreiz nevainīšos. Bet fināls, jūs zināt, tur mašīnas zinu, ir gan, un tūkstoši. Un... Bet šitā ir pirmā reize un daudz. Pirmā patika? Reize patika. Ļoti jā. Patika. Nu, tad mēs varam visus jūsu līdzuteikt pasveicināt no Super Bingo studijas. Mali, paldies jums par spēli. Jā. Un brauciet arī tad arī jūsu otro reizi pie mums. Varat doties uz savu vietu. Nu ko, manuprāt, kad tīra labs pārsteigums kādam no klātesošajiem auditorijas spēles dalībniekiem vietu finālā, uzreiz 4. Vietu finālā. Bet labirintu spēlējam pēc nedēļas. Ar ko pirmais dalībnieks? Jā, un esam saņēmuši 1068 komplektus. Un ja arī jums labirinta spēle patīk, tāpat kā tikko mūsu labirinta spēles uzvarētājai Gaļinas kundzei, tad iesūtiet tādu komplektu, kādu redziet savos TV ekrānos. Un iespējams tieši ar jums tiksimies jau šeit pie mums Super Bingo studijā. Un nākamnedēļ gaidīsim Edgaru Petrošius. Sveicam Edgaru, bet mēs turpinām ar noslēdzošajām lototrona bumbiņām. Un visa uzmanība lototrona noslēdzošajai izlozei. 12 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 11 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 73. Skaitlis 73. 5 līderi, 16 atminēti skaitļi. Līdz... 34. Super bingo uzkrājumam, protams, ka laiciņš mums vēl ir, bet ne ļoti daudz. Jāatmin vēl kāds skaitlis. 10 bumbiņas līdz robežu bumbiņai ļoti labi. 44. Jūs vienkārši atdzirdot, divi spēlētāji bija atzīmējuši šo te skaitli savā skvītīs. Nu jau ir 17 atminēti skaitli, 9 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Aha. 37. Gaviņš pirmais rāmis, laimest par pirmo rāmi, saņem viens spēlētājs, un tas nozīmē ne ar vienu nebūs jādalās, un laimest par pirmo rāmi vienmēr ir ļoti pieklājīgs un iespaidīgs. 54. Noziem tālāk atzīmējam skaitlis 54, 7 bumbiņas līdz robežu bumbiņai, 6 līderi, 17 atminēti skaitļi. Oho, ir! 10. Trapījums desmitniekā viens dalībnieks izvirzās līderos ar 18 atminētiem skaitļiem. 6 bumbiņu handikaps mums vēl ir līdz robežu bumbiņai. Nākamais skaitlis. 43. Skaidrs vēl pievienojas divi līderi ar 18 atminētiem skaitļiem. Dodamies tālāk izlozē. 38. Bumbiņa pēc kārtas skaitlis. 63. 63. Joprojām 18 atminēti skaitļi, 3 līderi, 4 bumbiņas līdz robežu bumbiņas beigām. Nu, darātu vēl kādu skaitli atminēt. Nesanāk vēl. 69. Nu, sanāk droši vien, ka daudziem no jums, bet nu, līderiem pagaidām vēl nē. 18 atminēti skaitļi.
Tā, kas notiek pie 40. Nu jā. 49. Tagad viss ir atkarīgs no 41. Bumbiņas. Jā, mēs šo skaitli atminām. Vismaz kāds no 7 šī brīža līderiem ar 18 atminātiem skaitļiem turpinās cīņa. 20. Bet šajā gadījumā cīņa turpināsies jau raidījumā pēc vienas nedēļas, kad Superbingo uzkrājums būs 208 tūkstoši eiro. 51. Šodien pie 42. Robežas bumbiņas trīs līderi ir tikuši galā ar 19 skaitļiem. Viens skaitlis pietrūka līdz Superbingo uzkrājumam. 5. Bet tas nemazina šo te iespēju. Ražano bagātīgo rudeni nosvinēt kārtīgi ar laimētu Superbingo uzkrājumu raidījumā tieši pēc vienas nedēļas. 12. Un lai piepildītu šādu te scenāriju mērķi sāpni, iedomas. 56. Pietiek ar eiro 50 un vienu Superbingo kvīti. Stop izspēlēm par laimastiem pār centru un par rāmi. Stop es vienmēr sāku pie 45. Izlozētās bumbiņas. Laimastu par centru šajā izlozē saņem. 2299 spēlētāji un pie laimasta par rāmi tiek šajā izlozē 31 Superbingo spēlētājs. Tagad ir jautājums. 1, 2, 3 vai visi 7 vai visi 12? 30. Šī brīža līderi sadalīs savā starpā bingo laimastu šajā te Superbingo izlozē. Un atbilde ir, ka 40. Laimests par bingo tiek dalīts uz pusēm starp diviem spēlētājiem, kuri arī atmin 20. Bingo skaitli. Mēs jūs apsveicam, veiks visiem nākamajā izlozē, bet tagad turpināsim ar ļoti labu darbu, kas saucas lielais fināls. Mums viss ir gatavs, lai iepriecinātu vienu no četriem mūsu superfinālistiem Superbingo studijā. Protams, ka es ļoti ceru, mēs iepriecināsim arī trīs, kuri netiks līdz lielajiem laimes ratam, bet nu, tur mums nekādas iespējas pašiem piedalīties nav, tikai tie dalībnieki paši izvēlēsies sev iegūtos naudas laimastus sakombinēt tādā secībā, lai prieks par to būtu katram no jums. Bet, protams, ka domājam par iespēju griezt lielo laimes ratu. Inga Bēvelda no Dobeles ar pirmo kārtas numuru mūsu finālā ir otrais Edvīns Jukbārds no Rūjienas un Ārts Robežnieks no Aizkrauklas. Patiesībā, Ārts, man liekas, ka vienā raidījumā bija par 150 eiro, kā mēs teicām, viena no lētākajām vietām finālā. Tev 170. Nebija daudz jādomā riska momentā. Labi, viena vieta ir brīva, un to mēs izlozēsim starp visiem, kuri nespēlēja nevienu auditorijas spēlēm. Kurš tas būs? Jā, un iespējams uz finālu pieaicināsim Ingai kompānijā kādu dāmu, bet iespējams tas būs trešais kungs. To mēs tūlīt noskaidrosim, lai veicas visiem. Un finālu ceturto vietu ieņemt aicinu auditorijas spēlētājam ar kārtas numuru 6. Laipni aicināta Ksenija Vasiļeva no Olainas novada. Es jau skatījos visu redzījumu, Ksenija, tā kā tur īši cerēja, ka izlozēs viņas numuriņu kādā no četrām auditorijas spēlēm nebija. Bet manuprāt, ka labi vien bija, ka nebija ceturtā finālā. Tā. Toties mums ir trīs pārsteiguma summas, un tās jau arī mēs pie sevis neatstāsim. Vienmēr nodosim mūsu auditorijas dalībnieku rīcībā. Bet trījiem. Jā, un 400 eiro Jā. Ceļo pie auditorijas spēlētāja ar kārtas numuru. 4. Ivars Sondors no Jūrmalas tiek pie 400. Ivar, apsveicu. Dodamies tālāk, dubultojam pārsteiguma summu uz 800. Un šī summa nonāks pie auditorijas spēlētāja ar kārtas numuru 8. Bezgalība. Inita Vigupe no Cesvainas. Tā, tagad mums tālu jāiet vienam pie otra, bet ir vērts nākt arī tādu gabalu. Apsveicu. Un 170. Tomēr vairāk nekā auditorijas bonus par 50 eiro. Jā, mazliet, bet patīkami. Un iepriecināsim tūlīt auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 14. Aja Kārkliņa no Valkas. Aju, apsveicam. Tā, kā jau vienmēr saka, labprāt dot iespēju visiem četriem finālistiem stāvēt un iegriezt lielo laimes ratu, bet šo veiksmi saņems tikai viens. Aplaus ir, galvenais, lai finālisti aplaudē, neskatoties uz rezultātu. Sākam, Nora lūdzu. Inga pirmā iesaistas spēlē, it kā teorētiski grūtākais, bet tepat laikā vislielākā iespēja uzreiz ir atrast to lielā laimes rata simbolu, kas starp 12 kaut kur ir, un tagad vai starp 9 ir, mēs nezinām, bet ceram, ka ir, Edvīna, tagad jūs izvēle. Ja kārtas skatās, ko Edvīns ņem, ir kaut kas noskatīts, ko tu līdz paņems vārti, ko vai patstās tos, kurus tu gribi sev ņemt. Tagad tev no 6. Priekšstātē. Ksenijai vienkāršākais uzdevums. Nā, vienkārši būs jāpaņem tas trīs kubu
piedāvājums, kas ir atlicis, un skatos, ka neviens arī nemaisa kubus. Pirmā ar otru, otru ar trešu, otru ar pirmo, nē, paliek tā kā ir. Nu, labi. Es esmu gatavs jūs. Jā. Inga? Ta-ta-ta-ta. 3 eiro. 63 eiro. Un cīņa par vēl vienu divnieku jums būs. Tur ir 263. Jā, turpinām. Šo intrigu saglabāt pagaidām nav atklāta, kurš stāvēs pēc mirkļa pie lielā laimes rata. Vēl nezinām, Edmund, 1 eiro. 1 eiro. 501 eiro. Tā, Artis vai Ksenija? Bija kāds no kubiem, kuri gribēja no Edmīna paņemt? Nē. Nē. 8. 8. Toties ir daudz, daudz vairāk nekā tev bija. 908. Kā tev tas patīk, Senīku? Es tev prasīju pirms tam, ko pirms tam tev ir izdevies sastrādāt Super Bingo studijā. Tu teici, ka vēl nē, šodien kaut ko sastrādāsim. Tieši tā arī darīsim. Lūk, arī ir lielā laimes rāta simbols. Un ar tevi tiksimies pēc mirkliša. Sāc gatavoties jau. Tā, bet tagad jūs iesaistaties cīņā par 2000. Inga, lūdzu, jūs pirmā. Tad Edmunds ņem un Artim šoreiz atstāj. Kaut kur uz priekšu. 263. Paldies! Tā. 501. 2908. Apsveic, Arti. Ksenija, ko tev visvairāk gribas tagad? Nezinu, pat. Nu labi, tev gribas mašīnu vai naudu? Varētu mašīnu. Ejam pamēģināt iekāpt mašīnā. Sev par pārsteigumu, mums par pārsteigumu pie lielā laimes rata priecīga un pārsteigta stāv Ksenija Saļonika no Olainas. Apsveicu tevi. Laimīgo kvīti izrādās, ka Ksenija nezin, kurš ir pircis un kur ir pirkts. Bet mēs noskaidrojam, māma ir iegādājusies svajā maksamē Latvija Rīgā vienības gatvē 113. Kāpēc mēs to noskaidrojām? Jo ar Latvijas pasta starpniecību aizsūtīsim laimīgiem pārdevējiem šādu te skrīveru saldumu paciņu. Nākot pie lielā laimes rata runājām par automašīnu. Bet vai tev autovadītāja apliecība jau ir? Drīz būs. Kārto. Nu, tas, manuprāt, būtu tāds pozitīvs pārsteigums un tāds mudinājums ar pirmo reizi nokārtot tiesības. Gan tev, gan arī, nu, protams, laikam ar tādu pozitīvu skaudību tie kursu biedri skatītos. Ja šodien izdodās pie viena nosacījuma, un to tu vari piepildīt, 40 sektori ir uz lielā laimes rata, 17 no tiem ir iekrāsoti violetā krāsā, tās visas ir automašīnas, pavisam 17 tādas ir naudas laimesti. No 120 līdz 50 tūkstošiem. Viens no laimestiem varbūt tavējies, tie kā Ksenija. Māma, tu rīkšķis abas divas. Mēs arī. Bet tad nevar aplaudēt. Aplaudējam ar vaļā plaukstām. 3, 2, 1, griez iekšā! Un tā tad, lielais laimes rats. Šoreiz ar vieglu roku Ksenijas izpildījumā tiek iegriezts. Pārsteiguma sektors ir aizgriezies garām. Un... Mazliet tādu sajūtu salīdzinot ar aizvadīto raidījumu, jo aizvadītajā raidījumā pie Agneses skrēja meita. Šajā raidījumā pie Ksenijas apsveik skrien mamma. Es jums saku, šeit Super Bingo studijā domām un vārdam ir liels spēks. Labi, ka parunājām par tiesībām, par mašīnām un ka ļoti gribas. Un tagad, nu jā, tagad viss no tevis ir atkarīgs, kā tu tās tiesības saņemsi. Kādas sajūtas? Vienkārši nav vārdu. Ļoti pārsteigta. Vispār kaut ko tādu pirms braušanas uz Super Bingo studiju varēja iedomāties? Nevarēja. Līdz brīdim, kad izsauca, vispār nevarēja iedomāties. Vai zini, kā izskatās Hyundai Tucson? Neīsti. Pēc raidījuma būs iespēja aplūkot to internetā attiecīgi autosalonu mājaslapā. Tu saņem arī naudas laimestu, lai varētu mierīgi noformēt savu jauno automašīnu. Apsveicu, tiesa gan pēc tam no salona ar mašīnu māma mājās brauks. Tad, kad būs tiesības, tad sēdīsies tu pie stūras. Bravo, Ksenija, apsveicu! Lai dieniņās ir kolosāli superīgi notikumi!
Un tas, ka Latvijas Loto saka, labas lietas notiek, pierādās šeit un tagad arī šajā svētdienas raidījumā. Nora, aicināšu tevi izlozēt šobrīd nākamās nedēļas pirmos divus zināmos auditorijas spēles dalībniekus. Jā, un esam saņēmuši 1611 iesūtītas komplekts, un ja arī jūs vēlaties nonākt šeit pie mums Super Bingo studijā, tad jums jāiesūt Super Bingo ar vismaz diviem spēles variantiem, kas iegādāts iepriekšējā vai tekošajā kalendārijā mēnesī, un klāt, kā jau ierasts, var pievienot vai no vienu nelēmējušu momentu loterijas karnevāls biļeti vai divas nelēmējušas momentu loterijas maģija biļetes. Bet ar 29. Kārtas numuru nākamu nedēļu šeit pie mums Super Bingo studijā mīļi gaidīsim Āriju Grinčponi no Rīgas. Sveicam arī jūs, bet tūdēļ sveiksim arī kādu, kurš pie mums viesosies nākamdēļ ar 30. Kārtas numuru, un tas būs Ilmārs Jansons no Bauskas novada. Bet tagad Armanda laiks paziņot nākamos papildspēles bagāts laimētājus. Jā, jā, šis ir lielākais laimēsts Latvijas momentu loteriju vēsturē, un tas ir atrodams momentu loterijā bagāts. Spēlējot momentu loteriju bagāts, jūs varat vienā biļetē laimēt 150 tūkstoši eiro un šādi te ir trīs laimesti vienas sērijas biļetes ietvaros. Bet, ja gadījumā jums neizdodas atrast kādu no iespējamajiem naudas laimestiem momentu loterijā bagāts, mūsu ieteikums ir nemest ārā šo te biļeti saglabāt un reģistrēt. Gluži tāpat, kā to ir darījuši nākamie astoņi papildspēles dalībnieki. Un te man ir jāatklāj viena neliela detaļa, proti šis laimestu sadalījuma princips ir nedaudz savādāks kā citās papildspēlēs, un tas būs atkarīgs no iegādāto momentu loteriju daudzumu, tā kā pilnīgi iespējams. Laimesti katrā papildspēlē var atšķirties. Protams, ka sākumā uzrāviens ir liels, un tieši tāpēc jau šajā raidījumā 12 papildspēles dalībnieki tiks pie iespējamajiem šiem papildspēles laimestiem. Nu ko, 400-500 eiro naudas laimesti ieguvējs mēs jau esam noskaidrojuši, tūdaļ pat nosaukšu 8 papildspēles dalībnieki, kuri momentu letarējas bagāts papildspēles ietvaros, katrs saņems 1000 eiro naudas laimestu. Ar 1000 eiro naudas laimestiem apsveicam Elviju Melni, Ilzi Bajāri, Baibu Beitiku, Aivaru Janemani, Frici Beķeri, Jānu Kreičmani, Andi Zumentu un Kārli Gailīti. Bet tagad, draugi, laiks dubultspēlei! Nu, tad beidzot, šāda kompānija dubultspēles sākumā man ļoti patīk, un tas nozīmē, ka aizvadīto raidījumu vismaz 4 dubultspēles dalībnieki ir ļoti cītīgi un kārtīgi skatījušies, pārbaudījuši savus laimīgās superbingo kvītis, sazvanījuši, pieregistrējušies un ir studijā. Pretējā gadījumā, ja kāds nav ieradies, vienmēr šo vietu saņem 31. Auditorijas spēles dalībnieks. Bet šodien starp jums četriem tad arī mēs noskaidrosim, kuri divi no jums pēc pirmās dubultspēles kārtas beigām tiksies jau pie spēles iekārtas. Viens vienā pusē, otrs otrā pusē un savā starpā sadalīs 18 000 eiro. Bet tagad iepazīsimies no sākuma ar pirmo kārtas numuru pie mums studijā Andrejs Jeršovs no Skrundas. Labrīt! Jānis Fridbergs no Siguldas. Siguldu gāžu riņķī tagad droši vien, vai ne? Guna Tomsons Frīci no Ainažiem ar trešo kārtas numuru un Ārnis Grundmans no Iecavas. Pirmajā kārtā, nu, varbūt mazliet jocīgi izklausās, bet jātiek vaļā no diviem spēlētājiem. Bet tāpat mēs jūs vienkārši nelaidīsim mājās, katrs no jums saņems pa tūkstotim, bet tikai divi. Pārējie divi spēlēs dubultspēlē otrajā kārtā. Sākam, Andrei, jūs izvēlaties kā pirmais, ņemot vērā, ka jūs pirmais pieregistrējāties šeit dubultspēlē Jāni. Tava kārta izvēlēties vai nu tūkstoti, vai nu iespējams arī vairākus tūkstošus. Guna un ceturtajam dalībniekam paliek tikai un vienīgi ceturtais aplītis. Tātad, šis mirklis vienmēr ir tāds satraucošs. Ar visiem gribētu uzspēlēt šo dubultspēles turpinājumu, bet spēlēsim tikai ar diviem. Andrei, tā, nu kā jūs domājat? Nezinu. Kāds jums numurs ir? Tāds pats arī tur. Super! Jūs būsiet tas, kurš neko neredzēs uz dubultspēles sešu gājienu laikā, sakrāsiet savu iespējamo naudas laimestu. Tagad skatāmies, kam jūs atstāsiet kādu no dubultspēles otrās kārtas naudas laimestiem. Jāni? Tev jau ir laimests. 1000 eiro apmērā. Tā! Dodamies tālāk. Guna!
Pirmais un ceturtais, kā izrādās, spēlēs dubultspēli turpinājumā. Apsveicam Ārni! Jums būs vienkārši jāskāv un jāskatās, ko Andrejs attiecīgi pēc sešiem gājieniem atstās jums. Nu ko, dubultspēles turpinājums! Un tās turpmākās superbingo raidījuma minūtes, kad spēlējam dubultspēli, ir tās aizraujošākās, jo nākamo minūšu vērtība ir 18 tūkstoši, kurus savā starpā sadalīs Andrejs Jeršovs no Skrundas un kaut ko atstās arī Arnim no Iecavas. Nu ko, spēles noteikumi vecie labie nemainīgie, tad Andrej, jūs diriģēsiet spēli sešu gājienu laikā. Mēģināsim. Nav ko mēģināt, sākam spēlēt un ņemsim tos lielos laimestus. Tātad Arni, jūs arī ieņemat savu vietu un varat skatīties. Jūs jau varat redzēt, kādas tās summas šeit ir uz spēles iekārtas, redzamās daļas. Nu, un skatīties, kā viena pēc otras, tā kā no 18 tūkstošiem Andrejs sāks krāt savu laimestu. Tātad, sākam pirmais gājiens. Andrej, lūdzu. Sākam ar 450 eiro. Tātad 5 gājiens spēles turpinājumā. Daudz tūkstoši vēl ir iespējami. Jūsu kontā otrais gājiens. 550 eiro. Pēc diviem gājieniem Andreja kontā 1000 eiro. Varam vaļā trešo lodziņu. O, 5000 un nu jau kopā 6000 eiro. Spēle ir pusē, dodamies tālāk. Un pie 6000 klāt vēl 950. Tātad kopējais laimests 6950 eiro, divus gājienus pirms dubultspēles otrās kārtas beigām. Piektais gājiens. Plus 150, 7100 eiro, viens gājiens ir atlicis un vēl neatvērtajos lodziņos kopējais laimests ir 10900. Visu to, protams, Andrejs nedabūs, bet vēl kādu summu es pieskaitīšu klāt jau iegūtajiem naudas laimestam. Kuru? Varam vaļā? Plus 4000! Un tātad kopējais Andreja laimes 11100 eiro, lūk arī čeks ar iegūto naudas laimes dubultspēlē, apsveicu. Un Arni, jums, bet negribu teikt palika, bet jūs laimējāt 6900. Tātad, sākotnēji Andreja jautājums jums. Jums tā kā no sešiem gājieniem bija tādi divi ar iespaidīgiem naudas laimestiem, gan 5000, gan 4000. Kādas tās emocijas ir, ka jūs nezinat, varat vaļā un wow, cik daudz nulis? Nu, nedohodīt, kā saka. Bet tagad esat tā apskārtas to, kad ir? Nu, tagad varbūt, jā. Varbūt, jā. Ir. 11100, neviens jūs projām neņems tos. Tā taktika speciāli bija neskatīties, neko tikai klausīties? Es pēc profesijas esmu optiķis, un tāpēc arī tā taktika izvēlējās. Bet tagad jūs varat paskatīties, kad ir 6900 jūsējie, viss kārtībā. Tātad, draugi, lai arī jūs nonāk šeit Superbingo studijā un pretendētu vismaz uz 1000 eiro dubultspēles naudas laimestiem pirmajā kārtā, ir jāiegādājas Superbingo kvīts ar 5 variantiem uz 1 kvīts un atzīmi dalībai papildspēlē Džokers, kas maksā 9 eiro. Tūdaļ pat mēs noskaidrosim 5 laimīgās tirdzniecības vietas. Pirmās laimīgās tirdzniecības vietas šī te kvīts īpašnieks saņems nākamnedēļ 31. auditorijas kārtas numuru, pārējie spēlēs dubultspēli. Uz šo izlozi esam saņēmuši 7660 Superbingo kvītis. Ja savu kvīti esat pircis internetā, pārbaudiet kvīts numuru. Ja tas sakritīs ar Latvijas loto izlozēto, tad jūs nākamnedēļ studijā saņemsiet 31. auditorijas kārtas numuru. Un lūk arī 4 dubultspēles dalībnieki. Pirmais savu kvītu šo izlozi ir iegādājies arī internetā, otrs Ventspilī Kuldīgas ielā 5 Narvesen Baltijā. Trešais – Varakļānos kosmonautu ielā 14 Latvijas pastā un ceturtais – Alūksnē pils ielā 68 Narvesen Baltijā. Tagad tas svarīgākais uzdevums jums, ja šajās te tirdzniecības vietās esat iegādājušies laimīgās kvīts, ir pārbaudīt kvīšu numurus un salīdzinot tos mūsu mājaslapā. Ja sakrīt, pierakstiet telefonu numuru 67227681, zvaniet, reģistrējamies, tiekamies pēc nedēļas dubultspēlē. Un ar pārējiem tiksimies, ja vien jums izdosies sazvanīt, bet pirms tam pārbaudiet vai sakrīt noras izlozētie TV izlozes cipari. Paldies Armand un laiks sākt šī rīta TV ciparu izlozi. To arī darām un gaidām pirmos veiksmīgos TV izlozes ciparus, un tie ir 8, 3, 9, 5. Un TV ciparu izloze turpinās. Sagaidot jau nākamo veiksmīgo TV ciparu izlozes kombināciju, un tā ir 9, 4, 9, 7.
un skolotāju dienas svinīgā TV cipara izlozes turpinās. Vēlreiz sveiciens visām skolotājām, bet mēs sagaidām TV izlozes ciparus 7, 4, 1, 9. Bet tā kā mums vēl aizvien ir nepietiekams pretendentu skaits, tad TV cipara izloze turpinās un mēs sagaidām skaitļus 2, 8, 9, 6. Bet TV cipara izloze šajā rītā vēl aizvien turpinās. Mums vēl aizvien ir nepietiekams pretendentu skaits un mēs sagaidām skaitļus 4, 1, 3, 0. Un tieši šādas izrādījās šī rīta veiksmīgās TV izlozes ciparu kombinācijas. Un ja kādi no tām sakrit ar jūsējo, tad aicinu nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906. Un atgādināšu, ka dalībai tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu periodu noteikumos zvanu pieņemšanas kārtībā. Tur par jums īšķus, it īpaši par tiem mūsu potenciālajiem nākamās nedēļas auditorijas spēļu dalībniekiem, kuriem ir sakartuši TV izlozes cipari. Tagad sazvaniet, un tad tiekamies tieši pēc nedēļas. Un es domāju, šis raidījums atkal bija kārtējais pierādījums un apliecinājums tam, ka labas lietas notiek Superbingo studijā. Nu, kādas labas lietas šodien raidījumā notikušas? O, nu manuprāt, ka vislabākā un vispārsteidzošākā lieta Superbingo studijā notika ar Kseniju Vasiļevu no Olaines, kura pēkšņi nokļuva finālā un tika līdz lielajiem laimesratam uzgriežot automašīnu Hyundai Tucson. Ksenija, apsveicam! Un novēlēšu tev eksāmenu autovadītāju skolā nolikt ar pirmo reizi. Bet pārējie visi rezultāti mūsu ekrāna apakšējā malā. Jā, bet visi tie, kas netika izlozēti nevienai no spēlēm, katrs saņems auditorijas bonus, laimēt 120 eiro apmērā. Tā. Līdz ar to raidījums ir galā, ja? Raidījums galā. Skolotāja diena nosvinēta. Vismaz iesākta svinēt, bet nu vēlreiz atgādinu, ka neaizmirstiet tomēr apsveikt savas esošās vai bijušās skolotājas. To noteikti var izdarīt vai nu šodien, vai arī rīt. Jā, un draugi, neaizmirstiet, ka aiz loga ārā ir rudens, un tas nozīmē, ka jāģērbjās ir daudz, daudz siltāk. Taisnībā, jo pirmās iesnas šobrīd noķert var ļoti ātri. O jā, piekritīšu tev, bet mans piedāvājums labāk jau nākamajā raidījumā noķert Superbingo uzkrājumu, kurš ir sasniedzis jau 208 000 eiro, un pēc nedēļas to izspēlēsim līdz 41. robežu bumbiņai. Jā, bet noteikti atcerieties, ka katru mēnešu otrajā svētdienā mēs izziņosim čeku loterijas rezultāts, un tāpēc nākamais raidījums solās būt jau tāds īpaši piepildīts. Jā, nākamā nedēļa mēs turpināsim arī un no momentu loterijas bagāts papildu spēles starp četriem simtgadus loterijas papildu spēles dalībniekiem. Kā vienmēr tiks sadalīti 10 000 eiro, un kā jau Nora teica, raidījuma ietvaros trīs reizes paziņosim čeku loterijas rezultātus. Nu ko, draugi, tā kā slimot mums vispār nav laika? Nē, nekādā gadījumā, un mēs visi vienmēr esam gatavi iepriecināt jūs katru svētdienas rītu. Nu, un tieši tad arī tiekamies jau pēc nedēļas. Tieši pēc vienas nedēļas. Un atceramies, nākamā nedēļa ir labo darbu nedēļa. Tā kā vismaz katru dienu pa maziņam, bet labam darbam izdaram. Tiekamies pēc nedēļas. Tā. Šodienas Superbingo izlozes rezultāti. Minēja, ka šobrīd kārtu autovadītāja apliecība. Kas tev kā nepieredzējušajai autovadītājai šobrīd ir visgrūtākais? Laikam braukt par Rīgas ielām. Tev nāksies braukt par Rīgas ielām jaunā automašīnā, un tad visi ceļi būs vaļā. Paldies!